Ženēvā oficiālā ceremonija atzīmēta Eiropas kodolpētījuma organizācijas jeb CERN 70. Gada diena, un šogad laikā organizācijas vēsturē ir daudz spilgtu sasniegumu. Piemēram, viens no zināmākajiem atklājumiem notika 2012. Gadā, kad ar Lielā hadrona pātrinātāja palīdzību CERN tika pierādīta Higgsa bozona eksistence. Un jau vairākus gadus CERN strādā arī Latvijas zinātnieki, un pašlaik organizācijā savus pētījumus veic 18 mūsu zinātnieki un doktoranti. Mēs visādas interesantas lietas te darām. Mēs piedalāmies tehnoloģiskos, zinātniskos projektos. Mēs audzinām jaunos zinātniekus. Mēs sniedzam savu ieguldījumu pasaules zinātnē. Viens no CERN strādājošajiem doktorantiem ir RTU medicīnas fiziķis Kristaps Paļskis, kurš pēta, kā uzlabot apstarošanas tehnoloģijas vēža pacientu ārstēšanā. Jo principā visas šīs lielās iekārtas, lielās tehnoloģijas samazina mazākos izmērus, mazliet, protams, pielāgojuma atkarībā no tās izmantošanas jomas, diezgan plaši tiek pielietotas arī medicīnā. Zinātne ir valsts izaugsmes pamats, un, ja skatāmies CERN kontekstā, tad Latvijas zinātnieki ir krietni soļus priekšā citām valstīm. Un tagad galvenais mērķis – kļūt par pilntiesīgu CERN dalību valsti. Es domāju, ka mūsu mērķis ir skaidrs. Līdz 2027. Gadam mums tas ir jāizdara. Un šodien ir aprunājoties ar citiem politiķiem no citām dalību valstīm. Skaidrs, ka Eiropa ir tā, kuras dzimtene ir, tā sakot, zinātne, un Latvija ir Eiropa, un tāpēc mums šeit ir jābūt. Bet jau šī gada beigās CERN pametīs vairāki simti Krievijas zinātnieku, kuri strādā šajā organizācijā. Neskatoties uz to, ka Krievijas pilna mēroga iebrukums Ukrainā sākās 2022. Gadā, tika nolemts, ka zinātniekus neizraidīs, bet gaidīs, kad beigsies sadarbības līguma termiņš. All collaborations with Russia were frozen already at the start of the war. Sākoties karam, visa sadarbība ar Krieviju tika iesaldēta. Šī gada novembrī beigsies līgumi, kas bija parakstīti ar Krieviju, un CERN pieņēma lēmumu tos nepagarināt. Mēs vienmēr esam uzsvēruši, ka Krievijas zinātnieki var turpināt darbu CERN, ja vien viņi atrod darbu citā institūtā, kas nav Krievijā. Līgumi, kuriem šogad beidzas termiņš, tika noslēgti 2019. Gadā, bet līgumi starp CERN un Baltkrieviju nav spēkā kopš šī gada 27. Jūnija. Toreiz CERN pameta 20 Baltkrievijas pētnieki. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija no Ženēvas, Šveicē.